Bērnu aizsardzības diena Madonā šogad iezīmējas ar kādu krāsaini priecīgu notikumu. Te jau 800 zīdeņu zābaciņu dāvinājumu Madonas slimnīcas dzemdību nodaļai. Tos darinājuši Nacionālā e-tvīning projekta mani pirmie zābaciņa dalībnieki no Barkavas, Vangažiem un Rīgas. Vakar nodaļa ir atvērusies pēc mēnešā nestrādāšanas un pirmā dienā ar dāvinu. Es ceru, ka tas ir pozitīvs rādītājs. Un, protams, tas ir vajadzīgs, jo ir ģimenes, kas var atļauties visu un ir ģimenes, kurām ļoti tas vajadzīgs. Bet nu, pie šī tik liela apjoma, kā mēs saņēmām, mēs noteikti varēsim dāvināt katrai ģimenei, lai viņiem tas paliek saistībā atmiņā ar Madonas nodaļu, ar kur viņa bērniņš ir ieraudzījis saules gaismu. Mani pirmie zābaciņi ir labdarības projekts. Mērķis – pilnveidot personības emocionālo un tikumisko audzināšanu. Tas ir izglītības projekts, un jāteic, ka šeit piedalās dažādas Latvijas skolas. Katru gadu varbūt arī pamainās šie partneri. Šogad tieši pārstāvam Vangažu vidusskola, privātā vidusskola Laisma no Rīgas un arī Madonas novada skola Jaka Barkava struktūra vienība. Kāpēc iesaistamies projektā? To daram jau īstenībā 3 gadus, un tas ir ļoti interesanti un aizraujoši, jo projekta laikā apvienojas starp priekšmetu saikne arī ar citiem mācību priekšmetiem. Skolotāji bija apmēram kādi 5-6, kas šeit iesaistījās, un skolēni kā 25 līdz 30 no dažādām grupām. Ne jau visi mēs esam rokdarbnieki, vienam otru iesaistot un parādot, ka tu to spēji izdarīt. Un tas atkal paver jaunas iespējas. Esam tikai ieguvēji, jo šeit ir tas teiciens, ja tev kāds kaut ko piedāvā, vienmēr saki jā, pēc tam iemācīsies kāp. Un tas arī īstenībā mums ļoti palīdz, un mēs esam ļoti gandarīti un priecīgi par to darbu, ko mēs esam ieguldījuši un ko darām. Mēs atvedām 800 zābaciņus šajā zābaciņā līdzi. Adot valdziņos ir iedītas mūsu gaišās domas un vēlmes, mūsu draudzība, partneru, smiekli un varbūt pat ikdiena, bet noteikti šī pozitīvā aura, kur noteikti ir šie atslēgu vārdi – sirds siltums, mīlestība, mīļums, labestība, draudzība. Un ko vēlam šiem mazajiem cilvēciņiem līdzi šajā dzīves ceļā. Kā stāsta mediķi, šis nav pirmais, taču visnotaļ lielākais zābaciņu dāvinājums nodaļas vēsturē. Jāpiebilst, ka slimnīcai var dāvināt arī tīru, kvalitatīvu zīdaiņu apģērbu. Tiesa ņemot vērā apstākli, ka speciālas uzglabāšanas telpas šeit nav, tādēļ apjomi ir ierobežoti. Ir gadījumi, kad bērniņi tiek atdoti prom uz audžu ģimenēm, ir gadījumi, kad bērniņi tiek atdoti prom uz bērnam. Vai arī tie paši bērniņi, kas nonāk bebīboksā, ja viņiem nav līdzi nekāda pūriņa, mēs dalamies. Mēs šīs drēbītes sakārtojam, sagatavojam tā, lai jebkurā brīdī viņas ir pielietojamas, jo tā, lai mēs vecākiem dalītu, mēs tā nepiekopjam to praksi, jo tad ir vajadzīgs atsevišķas telpas. Krāsaini zābaciņi, mīkstas rotenlietas, mediķi, kuri pēc atvaļinājuma pauzes atkal ir gatavi darbam, un statistika, kura vismaz patreiz iepriecina. Ja pērn kopumā nodaļā dzimuši 274 jaundzimušie, tad šis gads iezīmējies ar vidēji 19 līdz 30 jaundzimušajiem mēnesī, kas vieš cerības uz šogad lielāku dzimstību. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.